Sveikas! Šodien vēlos jūs iepazīstināt ar vienu no 2017. Gada make-up rudens tendencēm – kreatīvs liners. Un šīs dienas rudens make-up tendences izveidei būs nepieciešami tikai divi produkti. Un šodien es izmantošu Maybelline New York Master Precise acu kontūru līniju melnā krāsā, lai izveidotu savu unikālo līniju. Ņemam savu Master Precise acu kontūru līniju un zīmējam to, ko esam iecerējuši. Nav nekādu aizliegumu. Tūlīt redzēsim, kas manā fantāziju lidojumā man sanāks. Esmu uzvilkusi šādu te ārējo spārniņu. Jūs varat izmantot arī šo te laineri, lai zem apakšējās skropstu līnijas sazīmētu mazas strīpiņas, imitējot skropstas. Mēs taču varam iedvesmoties arī no 60. Gadiem un Twiggies, lai izveidot ko interesantu. Ja kādreiz sanāk kāda ķibelīte, varat uzlikt pilieniņu, tonālā krēma vai konsīleru uz otiņas un izmantot kā savu veidu dzēžgumī un pielabot līnijas. Tā kā šī tendence ir par radošumu, tad es atļaušos vēl pielikt savai astītei galā pa punktiņam. Kad ar laineru esmu iegūst savu vēlamo rezultātu, es dodos pie otrā un noslēdzošā soļa pie skropstu uzkrāsošanas. Un šodien es izmantošu pavisam lielisku jaunumu L'Oréal Paris Paradise Ecstatic skropstu tušu. Šī skropstu tuša ir iegūst īpašu atsaucību jau visā pasaulē, tāpēc es ļoti priecājos, ka tā ir beidzot pieejama arī pie mums. Ar šo burvīgo skropstu tušu krāsošu gan augšējās, gan apakšējās skropstas. Lūk, šāds ir mans šīs tendences gala rezultāts, šāds ir mans skatījums uz radošu laineri. Jūs varat veidot ko savu vai iedvesmoties no tā, ko izveidoju es. Paldies, ka skatījāties un tiekamies jau nākamajos video!